Vēl lielāks azarts, vēl vairāk spēka paņēmienu, vēl vairāk emocijas. Tā ir komanda Rīga. Ceturtdien, 4. novembrī būs 8. vakarā Inbox ledus hallē. HK Rīga tiekas ar Mīnskas zubriem. Pirmajiem 300 līdzitējiem dāvanā HK Rīga komandas plakāts. Pārtraukumos ripu konkurss ar vērtīgām balvām. Tur ir jābūt, tas ir jāredz, to nedrīkst palaist garām. Biļetes, biļešu servisa kasēs, arī HK Rīga dzīvo, Dinamo Rīga EU. Par spēli informē Radio SVH.